skatīties, un viņš ir labākais, un pā, ko, čekā, viņš man labāk par mani nākamā. Labāk, viņš man labāk par mani, un viņš ir rētis. Rētis Varabjūs, atlīstē, tur atlīstē. Abonē kanālu, būs uzskat laiks. Kanāls, tas ir atlīstē. Vietējā televīzija. Tāk, uzspēt laik! Uzspēt laik! Tvāri! Un va tiešām nevar uzspēt laik! Un ātri! Labi! Labi! Sēdīs ar mīlu! Es nevaru piet pie jums, tāpēc, ka es tik tu! Tāpēc! Tāpēc! Es ir skaistas, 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 skaistas! Sekmēs pie laika, šis viņu. Nekā nesaka? Tā dabūsi kombinētum. Uz pie laika, saki. Un ātri. Un ātri. Nē, es jau piekusi. Nu, kas ir? Kas ir? Ko? Šitā te? Tu! Oba! Spaidu ar zobiem! Pasmaidu zobu nu! Ai, es raudu no smekliem! Nu tak, ja tā visiem. Ja tā, a tā, čo.